Krāsu košums ir bijis kaut kas īpašs. Laikam tādēļ, ka es pati nāku no Lubānas zemienes, kur ir tāds rimtums, varbūt nedaudz lēnīgums, un tāpēc tas lībiešu, lībiešu tāds dzīvīgums, tā vitalitāte, kas laikam nāk no jūras, tām enerģijām un no skaistajiem saurietiem, un tas viss kopā ir tik brīnišķīgi arī šobrīd redzams šajā izstādē, kas ir, es domāju, ka jūs blakus telpā jau esat skatījuši, un droši vien daudzi ir arī bijuši klātesoši, tad, kad tapa šī izstāde plenēros un citās izstādēs. Man jāsaka tā, ka Turaidā mēs daudzinām un turam cieņā, ir īpaši Gaujas lībiešu kultūras mantojumu, bet jāatzīst, ka arī lībieši mums ir ļoti daudz ko devuši un cēluši godā gan Turaidu, gan muzeja darbu, un ir īpaši atceros, ka 1996. Gadā mēs piedalījāmies kā pirmais muzejs no Baltijas valstīm Eiropas muzeju forumā par gadu labāko muzeju. Un tad mēs tiešām saņēmām šo laureātu atzinību, pateicoties gan lībiešu tēmas pētniecībai, gan sakarā ar muzeju rezervātu izveidi. Un tāpēc mūsu darbs jau ir lībiešu pētniecība ir mūsu muzeja rezervāta darbības pamatā. Mēs
kopā esam dziedājuši, kopā esam bijuši daudzās konferencēs un veidojuši ekspozīcijas un izstādes. Es domāju, daži no jums šodien un droši vien jau iepriekš esat skatījuši šobrīd esošo ekspozīciju Gaujas lībieši Latvijas kultūra vēsturē, kurai garām nepaiet neviena grupa, var teikt neviens apmeklētājs no tiem tur pat 300 tūkstošiem, kas skata turaidas kultūras mantojumu. Un par to, nu, un tā stabulīte, kas nāk no Turaidas pils, viņu aicina, viņu uzrunā, un tāpat kā tas ļoti uzrunāja, arī uzrunā mūsu kaimiņu valsts ekskursantus un turistus no Igaunijas. Jāsaka tā, ka 7. jūlijas šodiena ir Turaidai svētku diena, jo pirms 34 gadiem tika atklāts Dainu kalns, kas daudziem ir gan atmiņā, gan paši esat dziedājuši Dainu kalnā un piedalījušies. Lībiešu dziesmas skanēja toreiz Dainu kalna atklāšanā, gan skanējuši visās Baltikās, un arī, kad skulptūra atklāšanas, un man vienmēr atmiņā, ir tāds ļoti skaista augusta svētdienas pēcpusdiena, kad Livlists ieskandināja skulptūru Neguli Saulīte ābeļu dārzā. Un tas ļoti iepriecināja telnieku Induli Ranku tādā brīnišķīgā noskaņā, jo šī skulptūra ir viena no iecienītākajām skulptūram te pat blakus šai ēkai. Un šodien mūsu pasākuma noslēgumā es aicinu visus turēties līdz noslēguma brīdim. Ir dažādas vasaras, ir dažādi kā pagājuši gads silta un karsta un saulaina, un šogad ir tomēr, ka šobrīd lietus, un es ceru, ka dienas pēcpusdienā, ka mēs iesam uz Liepakli, nebūs tāds gāzietis lietus, ka mēs nevarēsim aiziet. Jo, nu, ir dabā dažādi un arī sabiedrībās ar cilvēkiem, un šogad ir tiešām Liepaklī mūsu mīļotajā dziedāšanas vietā, līvu, var teikt, svētvietā, ir nolausts viena liepa un kļāvā daļa, un tāpēc es aicinātu visus izturēt līdz beigām, iet un iestādīt jaunu liepu, lai turās mūsu liepu aplis, lai skan lībiešu dziesmas. Un lai jauka ir šī šodienas pēcpusdiena visiem kopā, mēs lībieši, mēs latvieši. Un tagad es gribētu dot vārdu Arianai Žufrikai, Ungārijas goda konsulei. Lūdzu! Mīļi sveicināti, patiesi prieks vēlreiz satikties svētkos, ļoti skaistos svētkos. Es šodien vairāk varbūt gribētu runāt par vēl vienu, nu jau Veronikas Milleras kundzes, randalis biedrības un Agnijas Dērmanes mākslinieces, iesāktu ārkārtīgi jauko manuprāt skaisto tradīciju, lībiešu dzīves veidu un lībiešu pēcteču dokumentēšana ar māksliniekiem, pieejamo, iespējamo veidu. Un tas ir pavisam konkrēti plenērs, kuru rezultātus daļu jūs varēsiet redzēt blakus zālē. Vispirms tie ir lībiešu portreti, un otrkārt tā ir vide. Pārsvarā tie ir dabas skati, bet tās ir arī mājas, kurās dzīvo lībieši. Vienīgais, ko es varētu pateikt, ļoti, ļoti žēl, ka lielākā daļa ekspozīcijas šobrīd atrodas Ungārijā, Budapeštā, lielākajā Ungārijas universitātē, Elte, kur septembra 2. Nedēļā sāksies Somu grūmu ciklu pasākums, un šis stāstījums visu pirms par lībiešiem
sāksies tieši ar izstādes atklāšanu un ar dokumentālās filmas, kura tapa pagājušā gada plenērā, rādīšanu. Interesanti un tālāk, protams, šis cikls, šo pasākumu cikls noslēgsies novembra beigās arī sumudru zinātnieku tikšanos, kur, protams, aicināti arī lībiešu zinātnieki, bet šis izstāžu cikls mums pagājuši, kad gāja daudzās vietās, bija visu pirms sākām Igaunijā, vairākās vietās, pavasarī noslēdzām Tartu universitātē, nu un pēc tam izstāde tika pārvesta uz Ungāriju, kā jau es ieminējos, un nākamgad jau viss būs kārtībā, tad turpināsim Somijā. Ar ko šis plenērs vēl ir interesants? Ar to, ka viņš ir ļoti starptautisks. Māksliniece Agnija Ģermane pati ļoti daudz ceļojot pa pasauli, aicina arī māksliniekus no iespējami dažādām zemēm. Un vienā jaukā brīdī, kad jau pateicoties Veronikai Millerai kā namamātei un Agnijai Ģermanei māksliniecei, kas organizē māksliniekus uz šo pasākumu, aicina. Es tiku uzrunāta sev par pārsteigumu, tas ir, kur ir ungāru mākslinieki? Ja tu to nopietni saki, ķeršos klāt darba. Nu, tā jau, ja nemaldos, piecus gadus, ja, Veronika, piecus gadus, ja, mums piedalās šajos plenēros arī ungāru mākslinieki. Diemžēl šajā izstādē nav neviena darba no ungāru māksliniekiem, jo viņi visi tajā pamatu kolekcijā nu jau atrodās Ungārijā. Es gribētu ļoti, ļoti sirsnīgi pateikties, vēlreiz Veronikai Millerai un visiem viņas atbalstītājiem Mažierdē, kas ir pamatvieta, kur atrodās visiem lībiešiem, kuri piešķir māksliniekiem, gan dzīves vietu, gan organizē. Un, protams, māksliniecei Agnijai Ģermanei, kurā strādā arī skolā un šodien nevarēja tikt. Šeit pie mums uz šo pasākumu, jo viņa ir plenērs ar viņas skolnīku pavisam citā Latvijas malā. Un līdz ar to, tātad es patiesi ceru, ka to salīdzinoši nelielo kolekcijas daļu jūs varēsit apskatīties. Nu, un būs iespēja noskatīties arī, manuprāt, ļoti skaistu saulainu dokumentālo filmu par lībiešiem, kurus arī brīnišķīgs kolektīvs ar Aneti Lesīti, viņas meitiņu Viera kungu pagājuši gadu uzņēma. Par šo filmu vēl dažus vārdus tikai tik daudz, kad aizvakarā, ne, 4. jūlijā vakarā viņa tika izrādīta lielā starptautiskā somugru dokumentālo filmu festivālā Igaunijas ziemeļos. Tā mums sanāca, ka mēs tik ļoti ilgi gatavojamies, kad netikām. Un līdz ar to es palūdzu festivāla organizētājus, lai viņi uzstājās mūsu vietā un pastāsta nedaudz gan par radošo grupu, gan par pašu plenēru un akcentē, ka šīs filmas jo konkursa listē viņa nevarēja iekļaut, jo viņa pagalu. Man uzreiz atraksta, jūs nevarētu viņu tā kā saīsināt? Es saku, nu nē, šoreiz nekāda īsināšana nebūs, vai nu mēs būsim īpašie viesi festivālā, un būs jānoskatās tāda, kāda viņa ir konkursā, varbūt šoreiz nepiedalīsies, jo filmas pamatmētis un uzdevums, es ļoti ceru arī Anete pateiks to savu vārdu, ir tomēr parādīt lībiešus, noklausīties viņu stāstījumu, jo Agnijai Ģermanei, pasākot šo izstāžu ciklu, bija vienīgā doma, kas tā ir par izstādi, kurā nav video materiāla. Tātad visur vajag video materiālu. Ja nav video materiāla, tad tā nav ne moderna, ne riktīga, ne savādā. Nu, tad
Anete Lesīte bija tik laipna, piekrita, un tāpēc šī ārkārtīgi skaista, manuprāt, ļoti interesanta dokumentālā filma ar dzīviem cilvēkiem, kas būs liela skaista piemiņā paudžu paudzē. Sirsnīgs paldies Nalmāte, paldies brīnišķīgajam kolektīvam, muzeja kolektīvam, par pārākstības skaistu pasākumu un iespēju atkal visiem satikties.